Čau, draugi! Jau pavisam drīz daudzi no mums ar gandarījumu un prieku sejā piedalīsies un baudīs lielākos skriešanas svētkus Rimi Rīgas maratons. Bet šogad arī es aicinu tevi ne tikai baudīt skriešanu, bet padomāt arī par apkārtējo vidi un ilgspējību, tādējādi samazinot arī tavu CO2, ko maratons kompensēs. Uz Expo vai starta līniju dodies ar kājām, brauc ar velosipēdu vai skūteri vai izmanto sabiedrisko transportu. Plasmasas glāzītes trasē un mangaļu ūdens pudeles pēc finiša metam paredzētajos konteineros vai depozīta punktos. Bet pēc finiša starta numuru, starta somu piespraudis dodies nodot Doma laukumā Nesta teltī otrreizējai pārstrādē. Baudīsim visi kopā šodien un noteikti padomāsim par nākotni, lai mums un mūsu bērniem forši gan šie, gan visi turpmākie skriešanas svētki. Tiekamies uz startā un noteikti arī finišā. Lai veicas, atā!